pirmo vietu ieguva 9. klase, otro vietu ieguva... Pirmo vietu ieguva 10. Nu, davai, davai. Pirmajā novembrī norisinājās basketbola... Decembrī. Pirmajā decembrī norisinājās basketbola... Jo, man nokoncentrēties. Tad tu uzvaras daju, bet daju, davai, daju uzvaras. Viņa saka, tu vairs... Stega vīrs! Nu, Ziemassvētki arī ir klāt. Mazie tiperi sākumskolas skolēni ir sagatavojuši mums mazliet maz... Šitas bija labākais, ko tu biji pateikts līdz šim brīdim. Ko sarīts? Tas parūbījies. Nē. Kādi tieši ietrāpīja tajā brīdī, kad es sāku? Vienācis decembra mēnesis, un mums Ziemassvētki ir klāt.